Restorāna servisa skola piedāvā apgūt pavāra, ēdināšanas servisa speciālistu, viesmīļu un bārmeņa profesiju. Uzņemam mēs gan pēc pamatskolas, gan pēc vidusskolas. Es, principā, esmu arī šīs skolas absolvents un tagad arī darbojos kā pasniedzējs. Aktīvi darbojamies restorānos. Mūsu skola piedāvā ļoti labas prakses vietas. Mēs sadarbojamies ar labākajiem Rīgas un Latvijas restorāniem. Audzēkņi var paši izvēlēties, kur viņi vēlāsiet, vai arī mēs piedāvājam savas prakses vietas. Ja piemēram kāds audzēkņi saka, ka mēs gribam iet uz to konkrētu restorānu, mēs arī sagādās viņam to iespēju nokļūt tajā prakses vietā. Nāk arī šefi bar vadīt nodarbības, nāk vadīt seminārus, piedalīties konkursos un principā ar aktīvu darbošanos. Arī mācību tematikā mēs cenšamies ieviest, teiksim tā, skriet līdzi modē, jo ēdiena pasaule visu laiku attīstās un nedrīkst apstāties vietas. Līdz ar to arī mēs cenšamies sagatavot audzēkņus tā, lai viņi uzreiz spētu ieiet restorānu pasaulē. Jo man kā arī restorāna cilvēkam, kā šefpāram, ir ļoti labi, ja man atnāk audzēks un viņš zina, ko es no viņa gribu. Un ir tomēr tiem ēdieniem ir jākļūst modernākiem un jāattīstas. Arī tāpat kā šodien mēs gatavojam espumas dažādas gaisīgas pieziņas, izmantojam dažādas mūsdienīgas gatavošanas veidus. Mēs cenšamies augt un attīstīties. Ja jūs atraduši to, ko jūs vēlaties un jums tiešām ir interese par pavāru vai viesmīļu profesiju, tad viennozīmīgi nāk un mēģināt. Jo šo profesiju nevar neiemīlēt. Es tiešām novēlu tiem, kam ir interese par ēdieniem, par gatavošanu. Nākat, mēģinat, mācaties un līdz ar to arī viss izdosies.